Ja. Labdien, prieks būt šeit kopā ar jums šodien. Un iepriekš dzirdēju, ka tika stāstīts par iekārtām un veidiem, kā mērīt un identificēt energoefektivitātes ietaupījuma, ja, rādītājus un mērījumus. Savukārt es ieskicēšu instrumentus un iespējas, kā šos te ietaupījumus pārvērst par labumu dzīvē, respektīvi uzņēmumiem. Iespējams, tās ir energo izmaksu ietaupījuma efekts un tam līdzīgi. Varbūt pirms manas stāstījuma pastāstīšu, ka Altum ir valsts finanšu institūcija, mēs piedāvājam aizdevumus uzņēmumiem un valsts un pašvaldību kapitāla sabiedrībām, tai skaitā tieši energoefektivitātes jomā. Un mans stāstījums būs tieši par šiem te finanšu instrumentiem jūsu energoefektivitātes ieceru īstenošanai. Tad Altum ir dažādas programmas uzņēmuma biznesa ideju realizēšanai, bet tieši uz energoefektivitātes pasākumiem ir piesaistīti resursi obligāciju veidā brīvajā finanšu tirgū, un šie te resursi tiek piedāvāti energoefektivitātes pasākumu realizācijai. Jebkurš uzņēmums, jebkura kapitāla sabiedrība var nākt pie mums ar savu energoefektivitātes pasākumu plānu un ideju par sava uzņēmuma energoefektivitātes rezultātā iegūto izmaksu ietaupījumu, jā, un tad mēs radīsim risinājumu un palīdzēsim atbalstīt šo te jūsu ieceri, lai efektivizētu uzņēmuma darbību. Tad jomas, tās noteikti ir jebkura, nav jomu īpašs ierobežojums, tā ir energoefektivitāte no apgaismojuma līdz mobilitātei, iekārtas, ēkas, rekuperācija, jebkas, kas saistās ar energoresursu patēriņu un iespēju šos te energoresursu patēriņu efektivizēt. Esam palīdzējuši arī vairākiem uzņēmumiem jau ar konkrētiem piemēriem un konkrētās jomās, kā arī pirms šī te energoefektivitātes jomas finanšu instrumentu izstrādes pamatīgi pētījām tirgu un salīdzinājām, kāds varētu būt ieguvums uzņēmumam veicot investīciju savā energoefektivitātes uzlabošanas pasākumā, jebkurā no iespējamiem identificējumiem. Kā viens no piemēriem ir šis te saules paneļu uzstādīšanas gadījums, kur kopējā investīcija indikatīvi ir 60 000 eiro. Tā rezultātā ir ietaupījums, konkrēti taustāms ietaupījums izmaksu pusē uzņēmumam. Tas sastāda 6 500 eiro gadā. Atmaksāšanās periods saules paneļiem ir vidēji 9-10 gadi. Jā, arī šim te konkrētajam projektam risinājums tiek un tika atrasts. Jā. Iekārtas ir ar konkrētu garantijas laiku, un šādu projektu mēs varam nofinansēt, kā rezultātā uzņēmums iegūst energoefektīvas izmaksas ietaupījumu, un šo te izmaksu sadaļu, ietaupīto izmaksu sadaļu var novirzīt ražošanai, jaunu tirgu apgūšanai un jebkādiem citiem uzņēmuma vajadzības mērķiem. Kā nākamais no piemēriem, kā es minēju, ir ļoti dažādas jomas, un mēs esam gatavi atbalstīt šīs te energoefektivitātes uzlabošanas ieceres dažādās jomās. Konkrētajā gadījumā šis ir par un ap apgaismi. Jā. Tā ir ielas apgaismojuma nomaiņa konkrētā ielas posmā, un arī šeit ir skaidrs gan investīcija apmērs, gan ietaupījums, ir iekārtu garantijas laiks, un rezultātā
elektrības izmaksu aptuvenais ietaupījums ir 30 tūkstoši eiro gadā. Jā, un šī te investīcija atpelnās vidēji 3,5-4 gados šāda veida investīcija. Nākamais piemērs ir apkures katls. Jā. Apkures katla nomaiņa varētu būt aktuāla gan iespējams pašvaldību uzņēmumiem, gan arī ražošanas uzņēmumam. Jā. Un arī šeit var tikt rasts risinājums. Jā. Ir esošais šķeldes apkures katls, kas iespējams ir novecojis un patērē daudz vairāk energoresursu nekā tas būtu nomainot šo te iekārtu uz jaunāku un energoefektīvāku iekārtu. Ja, un šāda iecere rezultātā dod resursu, jeb šķeldes ietaupījumu, aptuveni 25% apmērā. Tālāk jūs redziet, droši neuzskaitīšu, ja, tad ir ietaupījums izmaksu ziņā par šķeldes iegādi, ietaupījums algām, kur attiecīgi jaunais katls vairs neprasa tik daudz roku darba un cilvēku darba, jā, ir iespēja pievienot elektronificētu, jā, šo te resursu, jeb šķeldes padeves avotu, jā, tad arī tas dod ietaupījumu un protams, ja iepriekš lietotā apkures katla nu, tā uzturēšanas un remontdarbiem vidēji jāpatērē vairāk tūkstoši eiro, tad arī konkrētajā pozīcijā tas ietaupījums ir vērā ņemams un gala rezultātā sasummējot, tad mēs redzam, ka tie ir 60 tūkstošiem eiro gadā ietaupījums uz vienu šādu pasākumu. Jā. Aprēķini ir indikatīvi un tīri ilustratīvi, jā, lai parādītu, ka tiešām šīs te idejas dzīvē strādā un ir vērts par tām domāt visdažādākajās jomās strādājošiem uzņēmumiem un kapitāla sabiedrībām. Jā, arī birojā, kas ir noteikti objekti, kur ir vērts domāt par energoefektivitātes pasākumiem, tā ir gan apgaisme, gan apkure, gan ventilācija, gan arī karstajā vasaras sezonā noteikti ir šī gaisa kondicionēšana un tā tālāk. Jā. Tad arī šāds konkrēts gadījums nu, ir izpētīts un pavisam precīza šīs te izmaksu un ietaupījuma sadalījums parādīts konkrētajā piemērā, tad investīcijas ir 65 tūkstoši eiro, kura rezultātā nomainot gan apgaismas, gan gaisa kondicionēšanas sistēmu un ieviešot nu, teiksim, tādu viedo lietošanas sistēmu, tad ietaupījums gadā ir tuvu 20 tūkstošiem eiro. Investīcija atmaksājas gan ātrā laika periodā, tas ir līdz 4 gadiem. Iekārtām tiek piedāvāts garantijas laiks un projekta realizācijas termiņš ir gan ātrā laika posmā, tas ir mēnesis līdz 6 nedēļas. Lūk, tas varbūt, lai nedaudz jūs ieinteresētu, es sāku tieši ar piemēriem, paturpinot iepriekšējā stāstītāja konkrētu stāstu par iekārtām, kas šo te energo patēriņu spēj nomērīt, ja, un kā jūs varētu identificēt, kas ir jūsu darāmās lietas, tad tieši nomērot, saprotot, kāda situācija ir pašreiz, identificējot, kas man ir jāizdara kā nākamais solis un ko es no tā iegūstu. Ja. Iegūst ļoti dažādās jomās, izdarot ļoti dažādus pasākumus. Iespējams, runājot par iekārtām, ko mēs redzam ikdienā ražojošie uzņēmumi, kas darbojas ar iekārtu līnijām,
reizēm nav nepieciešams nomainīt pilnu iekārtu līniju, pietiek identificēt kādu konkrētu posmu, papildināt šo te iekārtu, un arī tad rodas šis te energo ietaupījums, kā rezultātā uzņēmumam ir brīvie līdzekļi naudas plūsmā, lai izdarītu vairāk savu uzņēmumu labā, apgūtu tirgus un saražotu vairāk. Tad, jā, kā varētu pie šī te, kāpēc es to stāstu? Stāstu tāpēc, ka Altums finansē šos te projektus energoefektivitātes pasākumu uzlabošanai un realizēšanai. Un šo te projektu finansējums ir saņemams divos virzienos, jeb divos veidos. Viens veids ir tad, kad pats uzņēmums ir identificējis konkrēti, kas manam uzņēmumam ir uzlabojams un ko tieši es tā rezultātā iegūstu. Ar šo te savu ideju uzņēmums patiešo var vērsties pie Altuma un saņemt aizdevumu. Vai reizēm ir gadījumi, kad uzņēmums tomēr nolemj vairāk koncentrēties uz savu tiešo darbību, ražošanu, pakalpojumu sniegšanu un šo reizēm laikietilpīgo procesu energoefektivitātes pasākumu veikšanai uztic speciālistiem. Ja? Un tas ir energoservisa kompānijas, kuras šo te energoefektivitātes pasākumu projektu veic nolīdz, respektīvi izvērtē un identificē, kas būtu uzlabojams, sniedz garantiju par sarēķinātajiem energoietaupījuma rādītājiem, nodrošina projekta realizāciju nolīdz, tai skaitā finansē šo projektu un attiecīgi pēc tam garantē un uztur projekta realizācijas gaitā ieviestās gan pasākumus, gan iekārtas. Un par šo energoservisa kompāniju pēc būtības var kļūt jebkurš uzņēmums iekārtu iespējams pārdevējs un dīleris, kurš var pamatot savākt savu klientu projektu portfeli un pamatot šo te klientu energo ietaupījumu un vērsties pie Altuma pēc aizdevuma konkrēto pasākumu realizācijai. Ieguvums pašvaldībām, piemēram, ja šādas pasākumus uztic konkrētai energoservisa kompānijai, tad ir sakārtota šī te energo vide un, nu, teiksim, pašvaldībai nav jānovirza resursi šo te pasākumu veikšanai. Ja, tad attiecīgi ir speciālists, kas šo te procesu novada no un līdz. Ja. Tad par šiem te energoservisa kompāniju aizdevumiem maksimālā summa vienai šādai kompānijai ir līdz 2,85 miljoniem. Ja. Konkrētais aizdevums ir bez taustāma aktīva nodrošinājuma jeb ķīles. Ja. Nodrošinājums ir šī te naudas plūsma no energo pasākumiem, no šī te ietaupījuma. Tiek sagaidīts pašu ieguldījums, kas ir salīdzinoši zems, un tie ir tikai 15% no kopējā projekta realizācijas summas. Ja. Gribu akcentēt, ka ESCO tad noteikti šeit šī summa 2,85 miljoni nav jāpaņem uzreiz. Ja jums ir, piemēram, projekts 1, 2, 3 un šo te projektu realizācijai ir nepieciešami, piemēram, 500 vai 300 tūkstoši, arī tad ir vērts nākt un runāt, un tam tiek piemeklēts risinājums, kā šādu projektu atbalstīt. Jā, un kāpēc ir svarīgs šis te energo ietaupījums un izmaksu ietaupījums uz energo pasākumu rezultātā? Tieši tādēļ, ka aizdevums ir bez papildus nodrošinājuma, to palīdz atmaksāt un atbalsta tieši šis te ieguvums no energo ietaupījuma, kā arī procentu izmaksas, ja, tiek saktas no energo ietaupījuma. Tiek sagaidīts, ka šis te aizdevums nekādā veidā nerada spiedienu uz, nu, teiksim, tādu operatīvo ikdienas naudas plūsmu. Ja, ja konkrētais projekts paredzēts energo pasākumiem,
tad konkrētais projekts no ietaupījuma sevi arī atpelna un servisē. Jā, un pieminēju arī šos te tiešos aizdevumus gadījumā, ja uzņēmums vēlās pats realizēt šo te energo ietaupījumu pasākumu un ir kapacitāte, zināšanas un spējas, tad droši vēršaties pie mums ar jūsu šo te energo ietaupījumu plānu un ideju konkrētajā gadījumā aizdevuma, tiešā aizdevuma uzņēmumam apjoms ir līdz 500 tūkstošiem, noteikti var arī zamāk, un mēs ikdienā arī skatām projektus no 5 līdz 500 tūkstošiem, bet summu ierobežojumi nav, apakšējā robeža netiek identificēta. Jā. Arī konkrētajā gadījumā aizdevums ir bez nodrošinājuma, tas ir tikai pret šīte energo ietaupījuma naudas plūsmu. Jā, tiek sagaidīts, ka energo pasākuma efektivizācijas rezultātā tiek radīta ietaupījuma delta, respektīvi. Ja jūs pirms energo pasākuma esiet maksājuši par jūsu energo patēriņu, teiksim, 100 naudas, veicot šo te energo efektīvo pasākumu, ieviešot visu auditā ieteiktos soļus, ja, tā rezultātā jūs maksājat, piemēram, 50 naudas, ja, tad no tām delta, no tās deltas 50 atlikušajām naudām tiek servisēts gan aizdevuma atmaksa, gan procenti. Un to, ko mēs redzam dzīvē, plus paliek vēl pāri šīta brīvā naudas plūsma pašam uzņēmumam. Jā, tātad ieguvums ir visādā ziņā, ilgtermiņā, jums ir energoefektīvs uzņēmums. Starptautiskajos tirgos ārkārtīgi tiek vērtēts jebkura ražotāja šīta tāda ilgtermiņa domāšana un atbildīga zaļā domāšana, un mēs redzam, ka bieži vien pat neliels skrūvītes ražotājs, kas iespējams savu produkciju pārdod Eiropas Savienībā, varbūt lielam būvniekam, jā, piedalās būvniecības projektos, tad šie te lielie būvnieki globālajā tirgū sagaida, ka jebkuras skrūvītes piegādātājs ir energoefektīva kompānija un tiešām ilgtermiņā domājoša par vidi, par darbiniekiem, par kopējo labumu. Jā. Jā, tad runājot pavisam pragmatiski par šo aizdevumu, arī šeit tiek sagaidīts pašu ieguldījums, kas kopumā ir šeit 15%, un tas ir patiešām zems pašu ieguldījums standarta aizdevumiem, investīcijām. Šeit pašu ieguldījuma apmēri ir krietni lielāki, tie ir sākot no 20 līdz plašākam procentu apjomam. Jā. Varbūt ir kādi jautājumi, es gana specifiski droši vien stāstu. Jā. Vai ir vērts griezties pie jums sakarā ar vēja ģeneratoru uzstādīšanu, kuri varbūt tiktu lietoti, redziet, sezonas laikā? Uh-huh. Teiksim, vasaras māja vai ne? Vasaras mājā es tērēju elektroenerģiju vasarā. Bet šis ģenerators griežās visu gadu, un, teiksim, es varbūt varu kompensēt visu savu patērēto enerģiju uz to laika rēķinu, kurā es nedzīvoju šajā mājā. Uh-huh. Es gribētu uzsvērt, ka šie te konkrētie risinājumi ir risinājumi uzņēmumiem. Es sadzirdēju, ka tā ir jūsu personīgā vasaras māja. Nē, šeit varētu būt arī runa par uzņēmumu. Jā. Ja risinājums attiecās uz uzņēmumu, jā, uz uzņēmuma izmaksu efektivizāciju, tad jā, konkrēto ideju noteikti ir vērts skatīt. Tad, kad jūs paši apsēžaties, sarēķiniet sev, vai tiešām šis te vēja ģenerators
ietaupījums un šie pasākumi vai radīs tik daudz šo ietaupījumu deltu, lai jūs spētu atmaksāt šo investīciju? Jūs sākumā rādījāt to saules, vai tie bija elektroģeneratori, vai tie bija vienkārši siltumi? Saules paneļi, tie saules paneļi, kas... Siltumam, jā. Man liekas, vēja ģenerators varētu būt pat efektīgāks šajā gadījumā. Nu, droši vien ir vērts tad skatīt. Enerģetiskā jomā. Paldies. Labi, tad es paturpināšu savu prezentāciju, jā, tuvojos noslēguma fāzē, jā, un tad jā, varbūt akcentējot vēlreiz, ka šie aizdevumi ir un risinājumi ir tieši uzņēmumiem, juridiskām personām, kas ir gan SIA, gan valsts un pašvaldību kapitāla sabiedrības, jā, tad ieguvumi ir vairāk kārt uzsvērtie, viennozīmīgi tas ir papildus atbalsts un izmaksu ietaupījums uzņēmumam, ja jūs īstenojāt šīs energoefektivitātes pasākumus, kur aizdevums konkrētajam pasākumam nav papildus sloks uz jūsu naudas plūsmu. Tieši tādēļ, ka šī aizdevuma atmaksa, pamatsummas atmaksa un procentu atmaksa tiek rēķināta un plānota no ietaupījuma deltas, no brīviem naudas līdzekļiem, kas paliek pāri no izmaksām, ko jūs maksātu par energoresursiem, ja pasākums netiktu veikts. Jā. Tad delta, kā es stāstīju, 100 naudiņas, 50 naudiņas un 50 ietaupiet, tiek sagaidīts, ka tieši no šīta ietaupījuma aizdevuma atmaksa un procentu atmaksa tiek nodrošināta un ir pietiekama. Jā, tad līdzfinansējums ir zemā apjomā, tie ir tikai 15%, netiek prasīts papildus nodrošinājums. Ir iespējams arī pamatsummas brīvdienas, jā, ja gadījumā tiek ieviests energoefektivitātes pasākums, iespējams ir nepieciešams laiks, kamēr šis te pasākums sāk darboties un atpelnīt sevi, jā, tad ir iespējams arī šīs te kredīta brīvdienas no 6 līdz 9 mēnešiem, kas atkal tiek piemērots atbilstoši konkrētā projekta vajadzībai un attiecīgi arī izmaksu un naudas plūsmai, jā, lai neradītu šo papildus spiedienu uz uzņēmu naudas plūsmu operatīvajā plānā. Jā. Kā arī mums pašiem ir energo efektivitātes jomas eksperts, kas var palīdzēt kopā iespējams ar jau nosauktajām mērierīcēm apskatīties uz jūsu energopatēriņa struktūru, uz plānu, uz to, kā jums kurā diennakts laikā sokas un veicas, un kas būtu izdarāms savādāk labāk, tad noteikti ir vērts vērsties pie mums pēc konsultācijas. Mēs palīdzēsim gan ar konsultāciju energoefektivitātes pasākumu kontekstā, gan arī dzen ar šo te jūsu izvēlēto energoefektivitātes pasākumu finansiālu atbalstu un tādu pleca sajūtu, tad, kad tas jums ir nepieciešams. Jā, un aizdevumu var saņemt saprotamā tādā vienkāršā veidā. Kā svarīgākais noteikti ir šis te energoefektivitātes pasākuma apraksts, respektīvi ir jāsaprot, kāda energopatēriņa, teiksim, apjoms jums ir pašreiz un kurās jomās, jā. Un nākamais solis, ko jūs darīsiet un ko iegūsiet no šī, jā. Tālāk mēs noteikti sagaidām, tādu ļoti vienkāršā formātā, iespējams Excel formātā, 3 rindiņas, kur jūs identificējat energopatēriņa izmaksas šodien pēc veiktā pasākuma un attiecīgi ieguvums, ko mēs kopīgi tad aplūkojam pēc 6 mēnešiem un pēc 12 mēnešiem, vai plānotais energo ietaupījums saskan ar to, kas ir dzīvē. Sankcijas par to saskana vai nesaskana nav, bet tas tikai palīdz jums un mums saprotamā un drošā veidā virzīties uz šī aizdevuma atmaksu bez papildus raizēm un riskiem.
Jā, un protams, lai saņemtu šo aizdevumu, mēs kopumā apskatām īsu, teiksim, uzņēmuma darbības jomu aprakstu un finanšu rādītājus. Tieši tādēļ, lai atkal identificētu, vai šis te energo pasākuma efektivizācijas plāns nerada kaut kādas papildus spiedienus uz uzņēmuma operatīvo darbību, bet tieši papildina. Jā. Viens otru papildina, un tā rezultātā ieguvējs ir tieši uzņēmējs ar efektivizētu ilgtermiņu darbību un nofinansētu šo te efektivizācijas plānu bez papildus spiedienu uz ikdienas operatīvo darbību. Tā, tas īsumā arī viss, ja ir, jā, lūdzu jautājumu. Jautājums ir tā maksimālā summa 15 tūkstoši vai 2,85, tas ir uz vienu projektu vai tas ir vienam uzņēmumam? Lūk, ir tā, tad, kad mēs runājam par tiešo aizdevumu, tie ir 500 tūkstoši vienam uzņēmumam, jā? Vienam uzņēmumam atbilde. Ja mēs runājam par aizdevumiem ESCO, jā, energo servisa kompānijām, tie ir 2,85 miljoni vienam uzņēmumam, tā skaitā. Jā. Piemēram, ja uzņēmums darbojas, nu es nezinu, teiksim, apgaismes jomā efektivizē un piedāvā dažādus risinājumus pārējiem uzņēmumiem, jā, un viņš ir energo servisa kompānija, tad tie var būt viens un nākamais un vēl kāds CIA, jā, kas šo pasākumu plānu veic. Jā, viennozīmīgi tas ir, bet vienam uzņēmumam, jā. Nu jau uzreiz tagad nekādi jautājumi vairāk nav, tad reiksim paldies laikam. Neko vēl viens. Sagiet lūdzu, jūs teicāt, ka faktiski maksājumi par kredītu un procentiem tiek veikti no ietaupījuma. Tieši tā. Energoefektivitāte faktiski ir ļoti sezonāls raksturs. Dažādās jomās, dažādās. Nu, praktiski siltumenerģija tikai sezonāls raksturs. Elektroenerģija, ja tas ir apgaismojums, arī sezonāls raksturs. Tas nozīmē, ka vasarā praktiski ietaupījumi nebūs nekāda. Viss ietaupījums rodas, maksimālais ietaupījums būs ziemā. Vai tas tiek ņemts vērā, jeb nē? Tiek ņemts vērā pilnīgi noteikti. Tieši tādēļ ir šie te energo efektivitātes pasākumu plāns, ja, kur ir jūsu minētajā gadījumā, ja ir sezonāls raksturs, jūs arī atspoguļosiet šo te plūsmu, izmaksu un energo plūsmu, jā, kā rezultātā tad mēs redzam, kā veidot šo te grafiku jums ar tā veidā kredīta atmaksai. Sezonalitāte tiek ņemta vērā, jā.